Vēl var minēt intraartikulāras injekcijas. Gūžas locītelā atrodas dziļi un nekad nevar būt pārliecināts, ka esi trāpījis locītelā, ja tev nav nekāda kontroles mehanismā. Ceļa locītelā vai potītes locītelā, pēdas locītelā var iešpricēt bez nekādas kontroles. Gūžas locītelā es iesaku tomēr lietot vai rentgenoloģisko kontroli, jeb ultrasonogrāfijas kontroli. Un ultrasonogrāfijas kontroli var ievadīt vai hialuronskābes preparātus vai pretsāpju steroīdas blokādes. Hialuronskābes preparāti pēc būtības tas ir tāds ļoti bez gels, kas satur hialuronskābi un mehaniski vienkārši aizsargā vai pēdiņas, var teikt, ieļo locītavu, kā arī baro locītavas virsmas ar to hialuronskābi un uzlabo skrimšļa kvalitāti. Tie preparāti dalās uz preparātiem ar lielo molekulāro masu un mazo molekulāro masu. Preparāti ar lielo molekulāro masu ir biezāki, viņi labāk ieļo locītavu, labāk samazina sāpes. Preparāti ar mazo molekulāro masu vieglāk iet iekšā šūnas un labāk pabaro skrimsli. Bieži vien ir nepieciešama to preparātu kombinācija. Preparāti arī dalās uz preparātiem, ko špricē vienu reizi, un uz preparātiem, kam ir nepieciešams injekciju kurs, kas sastāv no 3 vai 5 injekcijiem parasti ar nedēļas intervālu. Protams, kad šobrīd ir ļoti liels reklāmas spiediens un daudzi pacienti nāk un prasa iešpricēt viņiem kaut ko, lai ieļot locītos, viņi izturās pret šo te medikamentu kā pret panacēju, pret līdzekli, kas slīdzēs jebkura situācija un vienmēr. Protams, tas tā nav. Gūžas locītavām tas pozitīvais efekts ir novērojams apmēram pusi no gadījumiem un arī tikai saslimšanas sākuma stadijā. Ja slimība ir ielaista, tad parasti šī metode nekāda efekta nedod. Pretsāpju blokādes ar steroīdiem gūžas locītava jābūt ļoti uzmanīgiem. Veicot šo procedūru ļoti nopietni jāievēro visi sterilitātes principi, lai neienest infekciju. Ļoti uzmanīgi jābūt pacientiem ar cukura diabētu un pacientiem, kam ir samazināta imunitāte. Un to šīs injekcijas nedrīkst atkārtot biežāk nekā vienu, maksimums divas reizes gadā.